Labdien! 2022. gada simboliskā dienā, 6. janvārī, Zvaigznes dienā, simboliskā vietā, Latvijas okupācijas muzeja rekonstruētajā ēkā, Latviešu strēlnieku laukumā 1 Rīgā, Gunāra Birkarta iecerētajā nākotnes daļā. Labdien! Arī ļoti simboliskā dienā, 1983. gadā, kad Latvijā notika kratīšanas par domām, par idejām. Šodien simboliski klāt ir Gunārs Astra. Mēs viņu varam sajust un varam dot cilvēkiem ar Gunāru Astru runāt. Es esmu ļoti pagodināta, ka Latvijas okupācijas muzejs var šajā mūsu mājā uzņemt Gunāru Astru, laikabiedrus, līdzgaitniekus, izcils cilvēkus, īstus patriotus un cilvēkus, kuri bija nolēmuši, ka šai dienai jābūt, ir pielikuši spēku, zināšanas, savu enerģiju, lai mums visiem Latvijā palīdzētu izdarīt izvēles, lai mēs būtu stiprāki un lai mūsu valsts uz priekšu ietu labāk. Man ir tas gods uzrunāt māksliniekus, kas šajā dienā dos ievadu šai mūsu tikšanās, tai mūsu sarunai, ar speciālu veltījumu Gunāram Astram, Jāņa Šipkēvica dziesmu topošai dokumentālai filmai Gunārs Astra pret straumi. Lūdzu. Labvakar. Man ir liels prieks būt šeit Zvaigznes dienā Gunāram Astram veltītā notikumā, jo pēdējā gada laikā viņš ir kļuvis par man ļoti būtisku, radošu biedru, strādājot pie mūzikas filmai. Mēs esam satikušies un tamdēļ man liels prieks kādu mazu daļu no mūsu kopīgi radītā un Knuta Skruņinieka kopīgi radītā darba jums šovakar nospēlēt Sēkla sniegā. Paldies par to, ka es šai laikā dzīvis. Paldies par sēklu, kas man dota sēt. Paldies par to, ka man ir divas rokas. Un pasauli, ko vajās paturēt. Un pasauli, ko tajās paturēt. Par to, ka man ir rūgta mēle, no kuras vārds un nevis sirups līst. Paldies par to, ka saprot tas, kam vajag, un tas, kas negrib mani neatzīst. Un tas, kas negrib mani neatzīst. Sēkla sniegā, sniegā, sēkla sniegā, sniegā, sēkla sniegā, sniegā, es esmu vārds un vārds ir nemirstīgs. Paldies par to, ka man ir brīva griba, ka nešķiet. Svešu minūģist. Paldies par to, ka apkārt tik daudz dubļu, ka visu mūžu prienot neizbrīst. Ka visu mūžu prienot neizbrīst.
un vārds ir nemirstīgs. Es esmu vārds un vārds ir nemirstīgs. Sākos Dievā, Dievā, sākos Dievā. Savu laiku Gunāra Astras domu biedriem, radiniekiem, cīņu biedriem. Pirms sāku runāt par grāmatu, es gribētu dot vārdu vēl vienam cilvēkam, kas 18. Gadā šie gaismas pilī bija satversmes tiesas organizētas sarunas, ar Latvijas vēsturē nozīmīgākajiem tekstiem. Un jaunā Rīgas teātra aktieris Vils Daudziņš starp vienu no tekstiem, kas viņam ir visnozīmīgākie, nosauca Gunāra Astras pēdējo vārdu. Turklāt Vilim ir arī pieredze runājot ar Valsts drošības komitejas cilvēkiem, gatavojot izrādi vēstures izpētes komisiju. Vili, varbūt mēs varam lūgt tevi dalīties. Labvakar. Patiešām, kad mēs Jaunajā Rīgas teātrī veidojām izrādi vēstures komisiju, mums izdevās parunāt ar vairākiem VDK bijušajiem darbiniekiem. Nu, mēs runājām par dažādām interesantām lietām, kas mūs pat interesēja ziņošana, aģentūra, sekošana, operatīvais darbs un tā tālāk. Nu, protams, mani kā ziņkārīgi cilvēki interesēja, nu, lai pastāst kaut ko par Gunāru Astru. Un šis mans sarunu biedrs saka, nu, ko lai saka, izcila personība. Drošības komitejā bija izveidojusies jau tāda stabila attieksme pret Gunāru Astru un Lidītu Roņinu, ka pilnīgi bezcerīgs materiāls. Nav vērts pat strādāt. Nu, nav vērts vienkārši laiku tērēt, vienkārši jādod gadi, lai sēž, jo nevar salaust un nevar sarunāt. Un tad es runāju ar viņu tālāk, jautāju, nu, bet kā viņš vispār raksturot pretošanās kustību un cilvēku attieksmi tajā laikā. Un viņš saka, ziniet, man ir bail, ka es jūs stipri apbēdināšu. Jo absolūti lielākā daļa latviešu, nacionāli noskaņot latviešu cilvēku nebija aktīva. Viņš saka, nu jā, viņiem nepatika vāra, viņi nesadarbojās, bet viņi neko nedarīja. Tie, kas kāra tur karogus vai dalīja lapiņas, izplatīja literatūru, tie bija atsevišķi īpaķi, tā teikt, margināļi. Nu, skan diezgan augstprātīgi piekritīsiet, vai ne? Bet ir jau arī daļa taisnības. Jo, ja mēs padomājam, 83. Gads, nu, kurš tad varēja iedomāties, ka šī vara beigsies? Ka tas vairs nebūs? Šī vara likās tik stabila, kā cena, kas ielieta cirvī, rubuli 75, vienalga vai Rīgā vai Dušambē, mūžīgi mūžos. Es, piemēram, nezinu nevienu tādu cilvēku,
jā, starp jums noteikti tāda ir, varbūt pat lielākā daļa, bet es nezinu nevienu, kurš 83. Gadā būtu veidojis savu dzīvi ar domu, ka šī vara tūlīt beigsies. Es tādu cilvēku nepazīstu. Es biju piedzimis 70. Gadā, man bija 13 gadi, man patika mana padomju bērnība, mans nošmulētais pionieru kaklauts un pat tās stulbās ierindas skats, kad vajadzēja tur salutēt Ļeņina bareljefam un tā tālāk. Tā bija mana bērnība, jo redz, tajā brīdī, tad, kad Astru tiesā, patiesību sakot, jau aiz tās ēkas, logiem, tur ārā rit tāda pilnasenīga padomju dzīve. Cilvēki gal galā iet viens pie otra ciemos un runājas un svin un dzied un raud un mēģina kaut kā iekārtot savus bērnus kādā labākā vietā, stāv pēc deficīta precēm, vai ne? Tur mēģina kaut kur dabūt blatu, priecājas par to, ka būs ceļazīme uz Bulgāriju vai vismaz uz Ķemeriem. Ja? Nu, dzīve rit savu gaitu. Kad Astra saka savu pēdējo vārdu, 83. Gadā, ziniet, Alu Pugačevu, piemēram, dzied miljonu Ali Hros. Un to zina visi, visā padomju savienībā. To zina Latvijā. Bet kurš zina Astru? Tajā 83. Gadā Alojs Brenčs nofilmē Mirāžu. Es biju iemīlējies, teikšu atklāt Mirdzā Martinsonē. Kā es domāju, daudzi mana vecuma jaunieši visā Latvijā. Bet kurš zina Astru? Kurš viņu zina? Jā, notiek šis tiesas process. Es pilnīgi varu iedomāties, kā aktieris sevi tāda dzīves nogurdināta čekista lomā. Sēž viņam pretī tas Gunārs Astra jau 4. Stundu, pratina viņu, stāsta kaut ko par cilvēku tiesībām. Un tas čekistā nopūšas pie sevis un saka, Gunār, drīkst uz tu? Nu, pasakiet man vienreiz, kā latvietis latvietim. Priekš kam jūs to visu darāt? Kam? Kam to vajag tiem cilvēkiem tur ārā? Viņiem nevajag, viņiem visi kārtībā. Un viņam pat ir daļēji taisnība, jo nu, mēs taču varam iedomāties, piemēram, planetārijā Dieva ausī sēž kā divi iemīlējušies Mākslas akadēmijas studenti, un viņiem pat tiešām visi kārtībā. Lūk šo dzīvespriecīgo ainu es jums tēloju tieši tādēļ, ka man liekas, ka tas ir tāds ļoti precīzs un skaudrs fons Astras runai. Jo tad, kad tu esi tautas deleģēts varonis, tad ir vieglāk. Tu skaidri zini tos, kas ir aiz tavas muguras, kas grib, lai tu esi varonis. Bet varbūt ir tāda situācija, ka tauta nemaz nezin, ka tu esi viņas varonis. Ko darīt tad? Viņš taču to saprot. Viņš saprot, ka viņu dzird pavisam maziņš pulciņš cilvēku, un tomēr viņš saka šos vārdus. Man sāp, un es jūtos pazemots, kad man jākonstatē, ka manai dzimtajai valodai jāieraujas rezervātos, brīvdabas muzejā, uz dažu teātru skatuvēm, masu informācijas darbībā, un arī tur to lēni un pārliecinoši atspiež dižā krievu mēli. Man sāp, un es jūtos pazemots. Kad redzu, ka aiz milzīgajiem un spožajiem burtiem augstu virs rūpnīcas straume, ražošanas apvienība VEF un RER fasādēm slēpjas viens vienīgs krieviskums. Rīkojumi, pavēles, informējoši, uzraksti, lozungi, tehniskā dokumentācija, tas viss ir krieviski. Man ir skumji, ka bērndārzos latviešu bērniem neiemāca latviešu tautas dziesmas. Pavisam bēdīgs un nikns es kļūstu tad, kad man jākonstatē, ka vārdam Latvija tiek ierādīta reklāmas dekorējoša loma, šūšanas firma Latvija, ziepes Latvija un tā tālāk. Mani šeit ir atvedusi mīlestība un cieņa pret manu tautu, kā arī varmācīgie pasākumi, kas vērsti uz manas tautas dvēseles noniecināšanu un noplicināšanu. Formāli Astras pēdējais vārds ir precīza, eleganta atbilde apsūdzībai. Bet patiesību sakot, adresāts jau nav tie tiesneši un prokurori. Grūti iedomāties, ka viņš lūlūtu cerības viņus pārliecināt vai, piemēram, nokaunināt. Nē, adresāts ir cits. Tauta. Tauta, kas iespējams jau lēnām sāk pierast pie tām zemajām debesīm, tā kā Skalbis pasakā. Tas ir īstais adresāts.
Mans sarunbiedrs no VDK sacīja, ka pēc Astras runas mainījās atmosfēra komitejā. Jā, protams, viņi turpināja darīt to, ko viņi darīja. Izsekot un veikt operatīvo darbību un strādāt ar aģentūru, tomēr sajūta bija cita. Ļoti daudzi latvieši, kas tur strādāja, sāk uzdot paši sev jautājumu, priekš kam es to daru? Kāda jēga? Un vai tik nebūtu pēdējais laiks notīties? Un daudzi starp citu šo izdevību izmantoja. Astras vārds, manuprāt, tas ir kā tāds akmentiņš, ko iemet rāmā dīķī un veidojas tādi koncentriski apļi, tādi vilnīši. Un tie beigās sasniedz ikvienu. Piemēram, mani tie sasniedz tikai 89. Gadā. Varbūt, es zinu, skaidrs, jūs daudz ātrāk. Bet kādu varbūt vēlāk? Nu un tad, beigās šie vilnīši izveido tsunami. Un ir manifestācija krastmalā, un ir dziesmu svētki estrādē, un ir barikādes, un te nu mēs visi esam. Beigās. Brīvā valstī, brīvi cilvēki, visi. Gunāra Astras vārda skarti, šo mazo vilnīšu skarti. Man Gunārs Astra ir atskaites punkts, kā lai pasaka, kā tāds līniāls, mērkoks, ar kuru salīdzināties. Zinat, man liekas, katram mājās ir tāda viena stendere, kur atzīmē, kā bērni aug. Tāds mazs svītriņš, vai ne? Tad lūk, ja mēs atzīmētu Astru, viņa strīpiņa būtu kaut kur tur pašā augšā. Ne tikai viņa garā auguma dēļ, bet viņa gara auguma dēļ. Ir ļoti labi, ka mums ir Astra. Ļoti labi, ka ir tāda stendere. Laiku pa laikam var pieiet klāt un paskatīties, kā mums pašiem ir ar to gara augumu. Paldies! Paldies Vilim Daudziņam, kurš patiesībā izskaidroja un pierādīja, kādēļ šāda grāmata bija vajadzīga. Lai gan neviens, kas ir iesaistīts šīs grāmatas veidošanā, nebija par to jāpārliecina. Viss saprata, un šo grāmatu veidot bija viegli. Tādēļ visi, ieskaitot tulkus, ieskaitot redaktorus, to darīja ar lielu entuziasmu. Un no citas puses šai grāmatai, protams, ir nozīme tāpēc, ka, kā es saprotu, 20. Janvārī tiks atklāts piemineklis Gunāram Astram, lai tie, kas nezina vēl, lai viņiem tiktu dot iespēja, kādēļ šis piemineklis Rīgas centrā būs. Bet īpaši paldies izdevniecībai Latvijas vēstnesis, visiem Latvijas vēstneša cilvēkiem, kas arī šobrīd strādā, lai būtu šī tiešraide, un visu pirms izdevniecības vadītājai Dainai Ābelē. Viņi mūs uzrunās ar video versiju. Ir kaut kā nejauši. Viņi, labdien, visi šīs pasākuma dalībnieki. Es esmu priecīgi jūs sveikt Gunāra Astras pēdējā vārda izdevuma atvēršanas pasākumā, gan tos, kas atrodas klātienē, gan arī visus tos, kas skatās mūsu tiešraidē. Ir dažādi ceļi, kā grāmatu projekti nonāk Latvijas vēstnešu grāmatu apgādā. Un es tā esmu pamanījusi, ka tie kaut kā nav nejauši. Viņi nonāk zināmos laikos ar zināmu jēgu un zināmu uzdevumu. Un tāpat nebija izņēmums arī šis Gunāra Astras pēdējā vārda izdevums. Es godīgi pateikšu, es nebiju sen lasījusi to. Jā, droši vien atmodas laikos pirmo reizi izlasīju šo Gunāra Astras tekstu. Un es domāju, kāpēc tagad, kāpēc šis mums ir Gunāra Astras vārds, gads, kāpēc mums ir tik svarīgi šobrīd ir izdot šo grāmatu, ne jau tikai tāpēc, lai atskatītos uz jubilejas datumiem. Manuprāt, mēs visi labi saprotam, ka laiks apkārt ir nemierīgs un ne jau tikai Latvijā, bet viss pasaule šūpojās. Un varbūt ir laiks mums arī katram mēģināt saprast, kas mēs esam, ko mēs daram, un cik daudz mēs spējam no savām personīgajām ambīcijām, no savām personīgajām vēlmēm atteikties, ja mums no tām būtu jāatsakās lielākas idejas vārdā. Kurš no mums
kritiskos brīžos spētu apzināti, ziedot savu dzīvi, savu brīvību, lai pateiktu skaļi to, ko domā lielākā sabiedrības daļa. Ar šādām domām es gribētu novēlēt skaistu mūžu šai grāmatai, lai katram latvietim nāktos par to padomāt, izlasot šos tekstus. Un es arī esmu ļoti priecīgi par to, ka šī grāmata ir tulkota vairākās valodās. Jo šīs latviešu tautas brīvības alkas un ilgas pēc brīvības un savas valodas, nu, viņas jau ir aktuālas arī šodien. Tāpēc es esmu priecīgi, ka mēs varēsim uzrunāt caur tulkojumiem arī citu tautu cilvēkus, un droši vien viņi sapratīs. Un tad vēlreiz padomājam šajā Gunāra Astras gadā, cik mēs esam katrs ziedot sevi, savai valstī, savai tautai un savai valodai. Lai garš un lai labs un lai sekmīgs ceļš šim izdevumam, un lai viņš atmodina mūsos to pašu labāko, kas mūsos ir. Un liek aizmirst, varbūt sīku egoismu, sīkus kašķus, sīkus ilgas pēc karjeras, bet padomāt lielākās dimensijās. Paldies! Paldies Latvijas vēstnesim par absolūtu atbalstu, un es esmu bijis līdzdalīgs kādu 15 grāmatu izdošanā. Šī bija visvieglākā reize visādos veidos. Protams, arī okupācijas muzejam paldies, ne tikai atverot grāmatu, bet arī atbalstot grāmatu ar vizuālo materiālu, ar savu arhīvu. Daudz mums palīdzēja arī Gunāra Astras ģimene. Līvijas Astras, Gunāra dzīves biedas dviņu māsu Ingrīda Titava mums palīdzēja ar fotogrāfijām un arī ar Gunāra Astras pēdējā vārda oriģinālu tekstu, kas ir redzams vizuāli grāmatas iekšējās lapās noformējumā. Īpaši paldies Gunāra Astras brālim Leonam Astram, kas arī palīdzēja ar savu arhīvu, ar savu fotoarhīvu, un kā arī visveida padomiem un precizējumiem. Vārds arī viņam videoversijā. Es priecājos par to, ka šī sasprīgtā laikā, šī bargajā laikā, ko nosaka, šī pandēmiskā slimība, atzīmējot manu brāļu 90. dzimšanas dienu, ir atradusi iespēju tātad šo faktu celt gaismā un piesarādāt pie tā, lai mēs neaizmirstu tomēr tos ļaudis, kuriem pateicoties mēs varam dzīvot tādos apstākļos, par kādiem toreiz vēl varēja tikai sakņot. Ļoti vēlos, lai idejas, ko savā laikā brālis un viņa līdzgaitnieki nesa tautā, būtu pieejams arī mūsu jaunajai paudzei, jo tā ir mūsu nākotne, ar kuras iestrādēm, ar kuru domāšanu un varēšanu mēs varam attīstīsim jau vairāk iespējas būt nacionāli neatkarīgiem, dzīvot brīvā valstī. Tī ir personīgi skaidrs, ka šis notikums bija vienkārši satiecoši. Mūsu tiesē bija ieradušies daudz mūsu dombiedri, radinieki. Jāteic gan, ka tiesē zāli tika izvēlēta, laikam jau tie ir apzināti pavisam nelielu. Un vienu daļu no tās tilpuma aizpildīja ļaudis, kas vienkārši pieskatīja. Un tas notikums. Un, nu, attiecīgi samazināja to telpas daļu, ko varēja piepildīt. Ir galvas, kam patiešām tur vajadzēja būt no sirdi un dvēseli. Tiesa sēde risinājos negluži tādā manierē, kā risinājās pirmā tiesa sēde, kas notika kara tribunālu. Noteikumi ietvaros. Kaut vai tā, ka tika pieaicināts advokāts, mums pieminēties Kārlis Beliāns, kas diez vai
tumšākajos totalitārismu apstākļos būtu pieļaujams. Šis cilvēks ļoti centās izlīdzināt iespējamā tiesas spriedumu vargumu. Nu, protams, tikai savu iespēju robežās. Tāpat arī Jānis Krumiņš, tiesnes Jānis Krumiņš, tātad bija tas, kas pārtrauc prokurāru vēlēšanās pārtraukt Gunāru pēdējo vārdu. Nezināts fakts, ka Gunāra teiktā pēdējā vārda teksts tika ierakstīts mikromagnetofonu, kas ienasties zālē. Un es personiski stenografēju šo tekstu. Te ir atšifrējums acimredzot uz vāku. Un tāpēc arī daudzās vietās grāmatas atvērumā. Šis pēdējais vārds ar savu patriotisku morāli izturēto piepildījumu aplidoja pasaulē īsā laikā un kļuva ļoti populārs. Tā laika totālās tādas nedrošības un faktu noklusēšanas, es domāju, pareizu īsto faktu noklusēšanas gaisotnē, tas likās, tas bija kā bumbas sprādziens, to neviens negaidīja, necerēja, ne arī domāju, ka kaut ko tādu varētu iesēdēt pateikt. Es patiešām priecājos, ka ir atrasts iespējas, lūk, šādu izdevumu izveidot tikai vēl piecās valodās, kas dos izplašākās nu, iespējas lasīt arī ļaudīm, kas latviski nelasu, protams. Es ļoti pateicīgs tev cilvēkam, kas pie tā ir piestrādājuši. Oktobrī Gunāra Astras 90. Gadē Latvijas mēdī ļoti viegli uztvēra domu, ka tajā brīdī sākās Gunāra Astras gads, kas ilgs līdz šī gada 22. Oktobrim. Jau ir zināmi, daži notikumi ir notikuši, pavisam nesen 15. Decembrī bija Gaismas pilī konference, arī šī grāmata un grāmatas atvēršana ir šī gada ietveros. Tas viss tādēļ, ka bija un ir zināma darba grupa, kuru veiksmīgi vadīja un vada Imants Krastiņš klātesošais, kas ir tieslietu ministrijā satiekās pa laikam. Un tādēļ gan par Gunāru Astru, gan par viņa gadu lūksim savus domas izteikt tieslietu ministram Jānim Bordānam. Cienījumās dāmas, godātie kungi, cienījumie pretošanās kustības dalībnieki, kas ir šeit, kas jūs esiet tieši pa vidu, es redzu sēdiet, kā vienmēr, un ļoti daudz ko izstāstīju un radīšu un iespaidu un sajūtas daudziņu kungs, kurš, protams, ir nepārspējams, kā radīt to vēsturisko un arī emocionālo iespaidu. Un, bet šim notikumam ir bijis arī pirmsākums. Es domāju, ka šis pirmsākums varēja būt 2013. Gada apmēram 10. Decembris, kad Šablovskis Arnis man uzrakstīja ziņu, ka pēc dažām dienām ir Latvijas vēstures izcils notikums Gunāra Astras vārds tiesu debatēs, un par to neviens nerunā. Nerunāja ne tikai 83. Gadā, ne 89. Gadā, un nezināja cilvēki. Par to nezināja un nerunāja cilvēki arī 2013. Gadā. Un tad mēs aizsūtījām vēstules elektroniski tiesu vadītājiem, prokuratūras vadītājiem, nu visiem tiesu iestādēm, lai atnāktu pieminēt 13. Gadā pie plāksnes, kur arī savā laikā Egils Levits, starp citu, piestiprināja un ar viņa gādību pie tiesas šī plāksne radās un nebūt ne bez pretestības. Un toreiz, jā, un toreiz tas iešķēlta, ka tāds zibens arī manā apziņā. Un es esmu šausmīgi priecīgs, es patiešām ļoti priecīgs esmu būt šeit un piedzīvot šo mirkli,
Paldies Arnim, paldies Dainai Ābelei, kas ir parūpējusies par šo grāmatu. Paldies visiem klātesošiem un okupācijas muzeja dibinātājiem, uzturētājiem, vadītājiem šobrīd par to, ka tas notiek. Nu un vēl man ir pienākums kā jūsu ieceltajam, jūsu tieslietu ministram, pateikt arī visu, kas saistās ap šo tiesisko pusi. Gunārs Astra ir... būtu ierindojams satversmes tēvu, kā mēs viņus apzīmējam, satversmes autoru rindā. Kāpēc? Pat ļoti juridiski. Šogad ir satversmes 100. Gada diena. Ne tikai Gunāra Astras 90 gadi, bet satversmes 100. 100. Gada diena ir vispār tiks atzīmēta arī visu šo gadu. Un kāda ir šeit saistība? Mēs dzirdam šad un tad kļūdaini pateikt uz pirmā Latviju un otrā Latviju, bet latviešu juristi, konstitucionālo tiesību juristi ļoti pieturas pie un vienmēr atgādina, ka ļoti svarīgi nelietot šādas iedzienas, jo Latvija ir viena, tā turpinās un tā turpinājās arī tad, kad tā bija okupēta. Un Gunārs Astra bija tas, kas de facto uzturēja Latvijas likumus, okupētāja valsts tā saucamās tiesas priekšā, un viņš manifestēja tieši okupācijas periodu, kā apmēram vidus posmā, faktu, ka Latvija pastāv. Un manifestēja to visu okupācijas orgānu priekšā. Un to patiešām arī atzina, un tad šī okupācijas vara arī sāka brukt. Un juristiem tas būtu jāzina, un viens no veidiem, kā to zināt, ir uzcelt mums kopīgi pieminekli tieši tur, kur juristi iet visbiežāk, uz tiesu. Lai ejot garām šai tiesai, gan ik viens tiesnesis padomātu, un varbūt nevis viņam būtu tāds omulīgs noskaņojums ejot uz darbu un tiesas priekšā tur, teiksim, strūklaka fantanētu un tikai ziediņa augtu un kaut kāds skaists tēls būtu uzburts, bet kaut kas pietiekami skarbs arī, tāds, kas liek atcerēties, kāpēc viņš ir tiesnesis un kāpēc viņš ir tieši Latvijas Republikas tiesnesis, tāpat tās arī Latvijas advokātiem un visiem cilvēkiem, kas ir šajā profesijā. Paldies visiem jums, ka jūs esiet radījuši vēl vienu ļoti svarīgu lietu šo grāmatu. Šī grāmata nebūtu iespējama tāda, kāda viņa ir, ar savu kvalitāti un saturu, ja okupācijas muzejs nebūtu deleģējis mums patiešām labu, gudru un izdarīgu vēsturnieku. Vēstures doktoru Gintu Apalu. Grāmatas ievadā tūlīt pēc valsts prezidenta ievadvārdiem. Paldies klātesošiem Jurģim Klotiņam, kurš nodrošināja to, ka grāmatā ir valsts prezidenta ievads. Uzreiz seko Ginta Apala ievadvārdi, kā arī viņš izdarīja ļoti nevieglu darbu pie pēdējā, Gunāra Astras pēdējā vārda, mēs redzam komentārus, jo ir pagājis zināms laiks, 38 gadi, viņš Gints darīja visu, lai būtu vieglāk uztvert šo pēdējo vārdu šodien. Gints vēlējās šodien, viņš negribēja runāt viens, viņš gribēja runāt ar cilvēku, kas ir aktualizējis kultūras telpā Gunāra Astras personību, kas šobrīd strādā pie televīzijas uzveduma, kuru arī laikam šī mēneša beigās Latvijas televīzija varēs redzēt ar rakstnieku un dramaturgu Lauri Gundaru. Abus es lūkšu tad šeit, un abiem ir vienkāršs jautājums, lūdzu, nākiet. Kādēļ jūsuprāt Latvijā, kāda viņa ir, nu ne tikai Latvijā, Gunāra Astras personība, un arī viņa teiktais pēdējā vārdā, ir joprojām aktuāls. Jā, paldies, Arnu, vai tu lūdzu varētu vēlreiz šo svarīgo jautājumu?
Kādēļ Gunāra Astras vēstījums, personība ir aktuāla mums, joprojām Latvijai kādu viņi ir, un varbūt ne tikai. Mēs izdarījām visu, lai arī Eiropā, lai arī Briselē izlasa Gunāra Astras vārdu. Jā, paldies. Es tiešām negribu runāt viens, tāpēc, ka jautājums Gunāra Astras personība, viņa pēdējais vārds, ir ar ļoti daudzām šķautnēm. Un Lauras vai iepriekšējā grāmatā ir atklājis daudz ko tādu, kas savukārt šajā grāmatā neietilpa. Bet atbildot uz Arņa jautājumu, es labprāt pateiktu to, ka Gunāra Astras pēdējais vārds pirmkārt ir viņa cīņas augstākais punkts. Un otrkārt tas ir viņa politiskais testaments, jo viņa mūža ir pārāk īss, lai viņš varētu vēl pateikt un uzrakstīt daudz vairāk. No šāda viedokļa varētu būt svarīgi tas, ka būtībā šajā īsajā tekstā mēs varam meklēt, lasīt viņu atkārtot un meklēt atbildes uz jautājumiem. Mēs varam uzzināt par laiku, kad šis pēdējais vārds tika teikts, bet mēs varam meklēt atbildes uz pagātnes, šodienas un nākotnes jautājumiem. Un tā ir ļoti interesanta dimensija no manu viedokļu. Protams, ka nebūs pareizi teikt, tas ir vienīgais šāda veida teksts, kas atnāca līdz mums no 1970. vai 80. gadiem. Jā, bija arī politiski dokumenti, bija baltiešu memorandums, bija grupas Helsinki 86 dokumenti, bija nacionālās neatkarības kustības un daudz citu veidojumu, politiskie dokumenti un deklarācijas. Bet tajos dokumentos nav iekšā cilvēka personības, nav iekšā viņa dzīves. Un šajā tekstā tā personiskā klātbūtne ir. Un tieši tas arī dar viņu svarīgu. Ja mēs analizējam šo tekstu, kā Arnis aicināja darīt, tad mēs nonākam arī pie šodienas jautājumiem. Mēs nonākam pie šīm attiecībām starp cilvēku un kopumu. Proti pie tā, pie individuālā un kolektīvā. Un šajā tekstā ļoti skaidri parādās Gunāra Astras mantojums. Viņam vienmēr svarīgāks ir kolektīvais. Viņam svarīgāk ir tauta, nevis viens cilvēks, ne šī viena cilvēka intereses, personiskā izdzīvošana, materiālās intereses, un tas viņam neataisno neko. Tas mums atpie šī svarīgā jautājuma par kolaborāciju, vai personiskā labsajūta un labklājība, vai viņa ataisno kolaborāciju. Gunāram Astram ne. Par to mēs runājam pārāk maz. Un vai bija jāsdarbojās padomju varu? Gunārs Astra ne. Viņš to nedarīja. Ir pilnīgi taisnība viņiem daudziem, ka tāda cilvēka bija maz, bet tas, ka viņi bija, tas mums šodien kaut ko varētu arī mācīt. Protams, ka nāk līdz arī citi jautājumi par šīm vērtībām. Un tās, kā Arnis izvirzīja jautājumu par Eiropas šodienā, par būtībā mūsu dzīvi Eiropā, par Latviju Eiropā, tas arī ļoti svarīgi. Jo no Gunāra Astras teksta nāk ārā ļoti skaidra lieta, tas, ka jautājums visiem cilvēkiem, vai starp vienu individu un lielo netveramo Eiropu, vai tur pa vidu ir vajadzīga Latvija, vai tur pa vidu ir vajadzīga latviešu tauta, vai tur pa vidu ir vajadzīga latviešu valoda un kultūra. Un arī šeit Gunāra Astras teksts dod atbildi, jā, bez tā vienkārši nevar, bez tā nav iespējams nekas cits, un no šāda viedokļa, protams, viņš ir nacionālists. Un, protams, ka bez kolektīvām vērtībām viņa dzīve nebūtu tāda, kāda viņa bija. Un tā ir arī personiskā upura momentu. Jo brīdī, kad viņš saka savus vārdus, ir pilnīgi skaidrs, ka viņš praktiski, viņš pasaka savā runā to, ka viņš zina, ka viņš var nepārciest šādu garu, smagu ieslodzījumu laiku. Un tāpēc izmanto iespēju pateikt ne visai tautai, bet lācošiem to, ko viņš vēlās. Un tas man vēlreiz atgādina svarīgu nejānas, ko ir kādreiz minējis savas liecībās un rakstos klāt esošais Jānis Roškalns. Par to, ka šo cilvēku cīņa bija absolūta. Tā nebija relatīva izvēle. Tāpēc, ka viņi bija gatavi arī spert nopietnākus soļus, viņi bija gatavi vērsties pret padomju okupācijas varu ar vardarbību, lai tikai varētu televīzijā īsi uzrunāt tautu. Būtībā ziedot sevi uz vietas, lai varētu uzrunāt cilvēkus, lai censtos viņus modināt. Un no šāda viedokļa Gunāra Astra tiešām
kā arī, kā teica, arī klātsošais Gunas Kalni, Gunārs Asks kā karavīrs. Vērtību līmenī Gunāra Astras attieksme pret savu dzīvību ir tāda pat kā karavīram, kurš iet karā, lai aizsargātu citus cilvēkus. Tāpat arī šeit gāja Gunārs Astra, lai aizstāvētu to, kas viņam bija svarīgi. Pirmkārt, tautu, valodu un vispārējo, ar ko viņš raudzis. Nu, un pēdējā lieta, ko es gribēju šeit minēt arī par vērtībām, par Eiropu, par nākotni, kas man tikai ienāca prātā šodien, nākot garām šiem stendiem. Un lasot to īso tekstu vācu valodā, pēkšņi es sapratu vēl vienu lietu, ka tas ir ļoti dzīvs kultūras fenomens, jeb mantojums. Tas jautājums par ticību. Un tas ir arī reliģiskais motīvs, kas riekšā šajos Gunāra Astras vārdos. Jo patiesībā viņa vārdi, es ticu, ka šis laiks izgaisīs kā ļaunas murks. Tas dod man spēku šeit stāvēt un elpot, tā ir parafrāze no Mārtiņa Lutera. Teiktā, ļoti līdzīgā situācijā. Šeit stāvēs un citādi nevar. Un tas tiešām met tiltu pāri laikam, un tas arī met tiltu plašākā kultūra telpā. Jā, mēs ar šīm pašām vērtībām dzīvojam lielajā telpā, bet šī Eiropas kristīgā kultūra kaut kādā mērā ietekmēja un noteica Gunāra Astras darbību, un es ceru, ka arī šis ir jautājums nākotnē. Vai Eiropas vērtībās ir vieta šim mantojumam? Uz to varētu atbildēt daudz, plaši, un katrā ziņā katrs personiski. Tie ir nākotnes jautājumi, kas jāatbild katram pašam sev, un pēc tam varbūt veidojas arī kādu kopīgu un plašāku atbildi. Paldies! Es gribētu papildināt Ginta teikto, un arī iepriekš teikto, drusku no citas puses, jo mēs paskatāmies no malas šodien, un mēs sakam, jā, tā vērtība ir, un mums ir viņa ārkārtīgi argumentēta tā vērtība, un tur šaubu nav nekāda. Bet tad es paskatos no otras puses, un es varētu teikt, bet Gunārs Astra varēja šo vārdu arī neteikt. Man bija izdevība pēdējās nedēļas laikā tikties ar vairākiem pretošanās kustības dalībniekiem, un mēs par šo runājām gan arī ar katru, par to, ka, nu, vai bija vērts vispār to, nu, pēdējo vārdu jau devu katram, nu, varēja jau arī, bet nebija jau jēgas liels, tāpēc, ka, nu, pilnīgi skaidrs bija jau procesa sākumā, ka nekas jau tur savādāks nebūs, vai es teikšu, vai es neteikšu. Un es šo situāciju ļoti labi saprotu, ka nu, kāda vēlna pēc vēl dzēsēt muti. Un tomēr Gunārs Astra ir teicis šo savu pēdējo vārdu, un es to vairāk ierindoju tādā no viņa iekšējās, nu kā es nosaucu, viņa iekšējās sanitārijas plauktā. Vai es varu ar sevi sadzīvot, ja es nepasaku šodien to, ko es vēlos pateikt. Un, paldies Dievam, šis cilvēks šajā brīdī ir vēlējies pats sev, pēc tam pieiet pie spoguļa un skatīties acīs un teikt, tas ir labi, ka es to pateicu. Un tad varētu teikt, jā, labi, tas ir viņa privātais jautājums. Un tomēr aizvakar mēs runājam ar Pāvilu Brūveri, ar cilvēku, kurš bija pirmais, kura balsī pēdējais vārds skanēja Radio Brīvā Eiropā. Un es viņam jautāju ļoti konkrēti, saki lūdzu, bet, un tas jau bija pirms pēc trim gadiem, tas bija 86. Ja es nemaldos, 87. Gadā. Ko tas jums deva? Jūs zinājāt, jā, ka ir šāds pēdējais vārds, un tas tika lasīts. Tu dzīvoji prom Minhenē, nu ko tas ļoti konkrēti deva? Un man pārsteidza pat teiktais vārdi ir viena lieta, bet otra lieta, ko es redzu cilvēku sejā un cilvēku acīs. Un tā bija tāda, un tā kā viņš būtu šajā brīdī, mums sēžot šajā istabā, kur mēs runājam, viņš būtu ielpojis svaigi pavasar gaisu. Tas bija kaut kas tāds īpašs, kur mēs ļoti daudzi pēkšņi atcerējāmies un noticējām, jo nu, taču ir grūti gadiem ilgi noturēt šo sajūtu. Nekas, gan jau ir cerība. Un šī cerība šajā brīdī no kaut kādas teorijas pārvērtās par tādu ļoti praktisku lietu. Ar to es tikai gribēju teikt to, ka mēs nedrīkstam novērtēt pa zemu pašu savas iekšējās vēlmes,
kad man gribas pateikt to, ko es tiešām gribu pateikt, tas iespaido daudz, daudz vairāk cilvēku, ne tikai tev pašu. Tas man šķiet pats vērtīgākais šajā pēdējā vārdā. Paldies! Ja, un mūsu vidū ir arī Gunāra Astras daudzu gadu draugs, sarunbiedrs, un arī cilvēks, kas ir tieši liecinieks 1983. Gada 15. Decembra viņa uzrunāja, Pauls Rozenbergs. Mēs lūksim Paulu padalīties atmiņās, kā tas bija toreiz. Labvakar visiem. Nu, teikt, ka draugs, tas varbūt būtu mazliet pārspīlēts. Varbūt varētu teikt tā drīzāk labs paziņi. Pa cik mēs ar Gunāra jaunāko brāli bijām studiju biedri savā laikā, nu, tad tikāmies arī pēc studijām, un tā sanāca, ka 76. Gada janvārī es biju aizbraucis pie Leona uz salu, un viņš saka, drīz Gunārs ar lielākam kāds jāliek, Leona sieva arī bija ar Gunāru kopā aizbraukusi, viņš drīz būs šita. Es prasīju, kas pa Gunāru? Viņš saka, nu mans brālis. Es pie viņu jau biju no Leona dzirdējis, bet nekad nebija viņa redzējis, un tāds mazliet tāds pārsteigums, ka nu, tagad es redzēšu to lielo, ko Gunārs. Tas Leons jau bija teicis, ka pār pa divu metru vīrs. Un pirmais pārsteigums man no tās satikšanās reizes bija tas, ka tiekoties viņš bija tāds ļoti vienkāršs, mierīgs un nemazākās augstprātības. Un pa cik mēs jau visi zinām, ka viņš pirms pirmā aresta strādāja svešvalodu fakultātē par laborantu un neklātēnē mācījās angļu valodu. Un 76. Gadā, kad mēs ar Gunāru pirmo reizi tikāmies, mana dzīves biedri bija tieši angļu valodas pasniedzēji universitātē, svešvalodu fakultātē, un tā teica, iznāca par to kopīgu sarunu. Un es teicu, ka nu, viņa pasniedzēja, bet tas no viņas iemīļotais darbs, viņa sirdslieta ir tulkošana. Bet nu, tulkot jau tajā laikā bija ļoti grūti, jo neko gandrīz nevarēja publicēt. Viņai bija tik pāris īsti stāstīni literatūru ar mākslā pārtulkoti. Un to tā pieminēja, un tad Gunārs mērīgi saka, nu tas vārds man nav svešs. Un tas bija tāds pārsteigums, kur tad viņš, 15 gadus būdams tur, kā viņš varēja būt to visu izlasījis. Tātad viņš izrādās, ka bija to literatūru mākslu lasījis visus numurus no pirmās līdz pēdējā lapas pusē. Nu, ne tikai izlasījis, bet arī atcerējies. Tāds mazliet liels pārsteigums bija. Un tāpēc, jo īpaši ir to viņa personība tā nevis, nu, biogrāfijas nevar izstāstīt, protams, tas būtu viņa piederīgi jāstāst, bet varētu varbūt viņa portretu tā kā ieskicēt, kas viņš par tādu unikālu personību bija. Tas jau viens, ka tā varēja atcerēties. Un vēl kāda epizode bija, tai pašā 76. Gadā jau vasarā. Mēs zinām, ka viņš bija tādā kā mājas arestā. Viņam no 7 vakarā līdz 7 rītā bija jābūt mājās. Vienmēr brauc kaut kādi šucmaņi, kā vācieši teica šucmaņi, vai krievi teica družiņīki, katreiz pārbaudīt, vai viņš tur ir. Un
vienā jaukā dienā man viens radinieks, kas atbraucis no Amerikas, 76. Gadā piedāvāja biļeti uz Kalifornijas studentu teātra, studenta teātri izrāde Nacionālajā teātrī, toreiz vēl dramas teātrī. Nu, mums nevienu tādu īpašu interesi nebija, un es domāju, Gunāram tas varētu interesēt. Un es aizbraucu pie viņa uz Lucavu salu un piedāvāju, nu viņš tā kā uzvilkts, nu, kā viņš ļoti to gribētu, bet nedrīkst. No 7 jābūt mājās. Ja es būtu no rīta būtu to atbraucis un piedāvājis, viņš būtu varējis aiziet uz milciju un dabūt atļauju. Tā viņam būtu dota. Bet tagad nu ir vai nu ej, vai sēdi mājās. Beigās viņš nolēma, lai viņi dara, ko grib, es iešu. Nu, tā mēs aizbraucam līdz Rīgai, viesnīcā Rīga, kur tas mans rada gabals bija apmeties, jo nekur jau citur ārzemnieki nedrīkstēja būt, viņiem bija jādzīvo viesnīcā. Tas nonāk lejā, es viņus abus sapazīstinu, ejam tagad no viesnīcas Rīga uz to Nacionālo teātru par ceļam runādamies, un pēkšņi Gunārs tam manam rada gabalam saka, jūs atsimredzot esat no malienas. Tās apstūvas skatās, briez, kāpēc jūs tā domājat? Gunārs tā mērīgs, nu, to jau pēc izrunas var pateikt. Un tas vīrs vēl līdz šai baltai dienai vienmēr to atcerās un vienmēr brīnās, kā viņš to varēja atšifrēt. Es taču no turienes aizbraucu 8 gadu vecumā. Nodzīvoju Amerikā, no sākumā Vācijā, tā ir nometne, pēc tam Amerikā. Ar latviešiem runāju tik daudz, cik nu viņi tur apkārt bija, neviens jau tur nebija malēniec. Ar savu sievu runāju latviski. Kā viņš to var? Un mēs šitai ar neviens neko nemanījām, bet viņš redz to bija samanījis. Un 83. Gadā mēs zinām, ka tā kratīšana pirmā bija janvārī, un pēc tam viņš visu vasaru bija mājās, bet ik pa laikam, ik pa brīdi viņi sauc uz nopratināšanā. Un viena no bumbām, ko viņam sēkla, bija grāmata 1984. Nu, tā kā to grāmatu mēs viņam bijam piespēlējuši, tad nu, tāda mazliet bažas bija, bet, nu, protams, sevišķi jau nu, neraustījāmies. Bet es pie viņa biju aizbraucu vasarā vienu dienu pie viņa uz mājām, un tad viņš man sagaidīja ar vārdiem. Iespējams, ka mēs šajā saulē tiekamies pēdējo reizi, toties man ir gandarījums, ka šis sarkanais milzis uz māla kājām beidzot krīta. Un es tādā pārsteigumā prasu, vai tad tiešām domā, ka krīt? Nu, viņš tā mierīgi, bez kāda paptauca, bez kādas pārākuma sajūtas mierīgi pateica, nu, tās jau redzams ar neabruņot aci. Tātad, kāds viņam bija skatījums? Nu, un nobeigumā es gribētu teikt, ka novēlēt mums visiem, ka ja kādā dzīves brīdī mums ir kaut sarežģījumi un mēs nevaram izlemt, ko darīt, varbūt padomāsim, ko Gunārs darīt mūsu vietā. Varbūt tas mums pasargās no kaut kādiem kļūmīgiem soļiem. Paldies! Paldies Paulam Rozenbergam! Mēs uzreiz jutām Gunāra Astras personības spilgtumu un klātbūtni daudz vairāk. Bet šis ir brīdis, kurā mēs tā kā varētu beidzot atvērt šo grāmatu, un tāpēc es lūkšu uz mazu brīdi iznākt priekšā tos, kas Gunāra pēdējo vārdu pārtulkoja citās valodās. Kārli Freibergu,
Robertu, kas deva Gunāram iespēju runāt angliski, Māci Gobiņu, kas deva viņam runāt iespēju vāciski. Es nezinu, vai mūsu vidū ir Olga Judina, kas grāmatu pārtulkoja krieviski. Laikam tomēr nav, bet mūsu vidū ir Nikolas, es mēģināšu izrunāt pareizi uzvārdu, Alzaneu, franču valodas tulks. Paldies. Es lūkšu jūs visus nostāties pie mikrofona un tikai vienu teikumu katram vai dažus teikumus pateikt. Nu, kā jūs Gunārs uzrunāja viņam dodot iespēju runāt citās valodās? Tas pirmais mikrofona, Mārcis, tad lūdzu, Vārts. Jā, nu es varu teikt to, ka es neuzaugu šeit Latvijā, es uzaugu Vācijā, trims latviešu ģimenē, bet tomēr Gunāra Astras vārdu ļoti labi zināja jau bērnībā, tā bija ļoti patriotiska ģimene, un zināja arī Jāņa Rožkalna vārdu, un Inta Cālīšu, un Ģedert Melgaiņu, un daudz citus mēs stāvījām ielās reizēm ar plakātiem, demonstrādam par viņu atbrīvošanu Minsterē, un tāpēc man tas bija liels pagodinājums, kad uzaicināja piedalīties šīs grāmatas tapšanā, jo viņi bija manas bērnības svaroņi, šie vīri. Tie bija tie, kas kaut kā toreiz es jau kā maz bērns, kā puika, jūtu, ka tie ir tie īstie varoņi, tie ir tie īstie latvieši, kuriem es gribu līdzināties, kas ir mani piemēri un tā kā paldies par šo iespēju piedalīties, un vēl īsi atbalsojot vēsturnieka Ginta Apalu teikto, jā, tiešām tas ir uzkrītoši, tulkojot, vai teiksim, varbūt vāciešiem, kas lasīs šo Gunāra Astras pēdējo vārdu, es domāju, viņi pamanīs šo līdzību ar Mārtiņu Luteru teikto 1525. Gadā Reihstāgā Vormsā, kad viņš stāvēja ķeizara priekšā un viņu pratināja un uz viņu spieda, nu vai tu atteiksies no saviem vārdiem, viņš teica, šeit es stāvu un es nevaru atteikties. Tā kā tas ir tāpat kā mūsu Gunārs Astra. Jā, es tāpat kā Mārcis arī uzaugu ārzemēs, bet citā zemē Kanādā. Arī ģimenē, kas bija ļoti patriotiska, un es pirmo reizi uz Latviju atbraucu 73. Gadā, kad man bija 9 gadi, un tad Gunārs Astra savu pēdējo vārdu izteica 83. Gada 15. Decembrī, kas bija mana 20. Dzimšanas diena. Un tajā laikā, es biju jauns, man bija 20 gadu, un tad es un citi Latvijas izcelsmes kanādieši, mēs piedalījāmies arī dažādos pasākumos politiskajos pretpadomju. Un tad mums arī Gunāra Astras vārds bija zināms 80. Gados. Tāpat kā Mārcim, arī viņš man bija varons, un Lidija, kas šeit sēž, arī man bija varone, un citi. Un tāpēc es arī jūtos ļoti pagodināts, ka es varēju piedalīties viņa vārda, varētu teikt, tālākajā izplatīšanā. Kādā citā valodā. Mūsu uzdevums mums tulkotājiem bija cits. Mūsu uzdevums bija iepazīstināt ārzemniekus ar to, ar Latvijas vēsturi un ar to, kam Latvija ir gājusi cauri. Un es uzskatu, ka mums arī pašiem šī grāmata palīdzēs tādēļ, ka tagad ir pagājuši vairāk nekā 30 gadu. Kopš okupācijas beigām ir izaugusi vēl viena paudze, un tas palīdzēs arī jaunākajai paudzei saprast, kam Latvija ir gājusi cauri, jo es domāju, ka daudziem jauniešiem ir pilnīgi grūti iedomāties, ka nevarēja šeit izteikties brīvi. Tagad ir modē gānīt valdību. Un es saprotu arī, ka vajag kritizēt valdību, ja tā kaut ko dara, kaut kādus lēmumus pieņem, kas šķiet aplami. Bet man
liekas, ka mēs pārāk daudz to daram, un tas nāk tikai par labu mūsu austrumu kaimiņam, kurš nesnauž un kurš izmantos jebkuru iespējamo brīdi, kad redzēs, ka mēs esam vāji, lai atkal mūsu pakļaut. Krievija mums ir bijusi draudz jau kopš Jāņa briesmīgā laikiem pirms 500 gadiem, un iespējams vēl būs vēl 500 gadus. Un mums ir jābūt stipriem, kā Gunārs Astra teica, mums ir jāmīla savu valodu, jāmīla savas tradīcijas, savu folkloru un savu valsts, un mums viņi ir jāstiprina un jāuztur. Paldies! Labdien, es gribu vispirms piedoties, tāpēc, ka es neesmu latvietim, es laikam runāšu ar kludam. Es esmu ļoti pagodināt arī piedalīties šajā projektā, un tas teksts bija ļoti īs, un mums ļoti palīdzēja tajā darbā priekšvārdu un piezīmēs, ko gatavoja vēsturnieks Ģints Apals. Priekš manis tas ir ļoti svarīgs, lai tas teksts būtu pieejams vismaz bibliotekās un arī visās Francijas fakultātēs, bet es zinu, ka tas nebūs, protams, izplatīt franču tirgu, bet man liekas, ka jauniem franču vēsturniekiem tas ir ļoti svarīgi, lai viņi zina un ja viņi var arī izmantot īstie dokumenti un ne tikai dabūt informācijas caur citām avotiem. Kā tūkotājs un kā teksts, kā tāds, man liekas, ka tas ir kaut kāds argumentācijas ierocis. Viss tas argumentācijas, ko Astras ir uztaisīt, ir ļoti spēcīgi. Un viņš izmanto viss iespējas, ko viņš var atrast. Tas ir ironija, tas ir humors, tas ir absurda argumentācija, viņš lieto ikdienā valodā, bet arī ļoti smalkā dzējas, un tas ir ļoti īs, bet ļoti bagāts teksts, un es ļoti ceru, ka franču valodā lasītāji varēja arī izjūt to ritmu sajūtu un to ļoti specifisku elpu, ko es domāju, kā latviešu lasītāji jūt. Paldies! Es gribēju vēl piebilst, ka es izlasīju Nikolā tulkojumu franču valodā, jo es uzaugu Kebekas provincē, un es arī runāju franciski bērnībā un gāju uz franču skolu, un viņa tulkojums vienkārši izcils ir. Jā, paldies tulkiem. Grāmata praktiski ir atvērta par valodām. Interesanti, ka šeit neklātasošais Bruno Javoš teica, nu, protams, būs jau igauniski un lietuviski. Nu, es teicu, var būt kādā brīdī. Šeit klātasošais Gunts Kalm teica, nu, protams, baltkrieviski, ukrainiski, un toreiz viņš teica kazahu valodā, kamēr nebija ziņas šodien, es nesapratu, ka tas ir svarīgi. Tā kā droši vien, tā kā vai ar mūsu komandu vai citu, bet mēs parādījām, ka to var. Gunārs var runāt valodās, kurās un tautām, kurām tas ir nepieciešams. Viņš var stiprināt ne tikai latviešu. Un tad vēl divus runātājus es gribētu lūgt. Mēs esam pagodināti, ka mūsu vidū ir arī Eiropa parlamenta deputāte Inese Vaidere. Un, protams, šīs dažādās valodas ir tāpēc, ka mēs ceram, ka kāda daļa no Eiropa parlamenta varbūt lasīs arī šo grāmatu, un varbūt Ines mums palīdzēs uzrīkot līdzīgu prezentāciju Briselē, kas viņi zina. Labdien, draugi!
Un es arī droši teikšu labdien, dombiedri. Man ļoti patika tas jautājums, ko tu uzdevi pirmīt, kāpēc tas ir svarīgi šodien? Kāpēc Gunārs Astra ir svarīgs šodien? Un tad es domāju, kāpēc viņš ir svarīgs man? Un tad es dzirdēju, ko teica Vilis. Nu, Vili, jūs bijāt maziņš tad, kad es jau biju liela. Savukārt, es biju maziņa tad, kad Gunārs Astra jau bija liels. Un tad mēs katrs redzam mazlietiņu savādāk tās lietas, kādas tās bija, lai gan mēs to laiku arī izdzīvojām. Es piedzimu neilgi pirms Staļina nāves, kad mans tēvs uz 25 gadiem notiesāts bija Sibīrijā. Mana mamma gaidīja mani, kad tēvu notiesāja un aizsūtīja. Viņš atradās mājās pilnīgi necerēti, jo tie bija 25 gadi, kas bija paredzēti Sibīrijai. Viņš mājās atnāca tā, ka man jau bija 3,5 gadu. Tā kā maziņa viņš man neredzēja. Un šī pieredze, kā, nu, kā bērns, kas auga 50. gados, 60. gados, skaidrs, ka mums arī bija daudz priecīga bērnībā. Bet man bija arī tas, ka es uzzināju no vecmāmiņas, ka viņas ģimene ar visu manu mammu, viņas brālu un māsu, tomēr krievu kareivi izlika ar automātiem no dzīvokļa un paņēma visu, kas tai dzīvoklī pēc kara bija. Mums bija arī tāda pieredze. Mēs dzīvojam vienā istabiņā līdz 60. Gadu vidum, kad izremontēja veco skolas ēku un iedeva mums mazlietiņu lielāku dzīvokli. Man vecāki abi divi strādāja skolā. Es biju meitene teicamniece, bet un varbūt tieši tas, ka man visu laiku spied darīt to, ko man nepatika darīt. Tas jūs, tie varbūt ļoti patriotiskie cilvēki, kā Kārlis, kas tikko runāja Mārcis, šo sajūtu ir grūti iedomāties, ja tu pats neesi pārdzīvojis. Kā ir domāt vienu un runāt visu laiku citu šizofrēniju un arī darīt citas lietas? Kā justies tad, kad tev piespiež visu laiku un šī alternatīva? Un tā alternatīva ir skaidra. Vai nu tu kaut kā izdzīvosi, vai ja tu runāsi, tu būsi turpat, kur mans tēvs bija. Vai turpat, kur Gunārs Astra? Mans tēvs neko daudz nestāstīja par saviem gadiem Sibīrijā, jo mums regulāri dzīvoklī lika noklausīšanās ierītes. Mēs dzīvojam divstāvu mājā, un otrajā stāvā pastāvīgi ieradās saucamie ugunsdzēsēji un ielika šīs noklausīšanās iekārtas. Un, ja mēs varējām runāt, tad čuksts. Un tad, kad varēja beidzot uzzināt, ko Gunārs Astra teica, skaidrs 83. Gadā es aizstāvēju disertāciju par Vācijas reģionālo ekonomisko politiku, kuras idejas es varēju īstenot gan tikai 90. Gadu beigās. Man nebija nejausmas, ka šī iekārta nepastāvēs, ka viņa sabruks. Gunāram Astram ar viņa lielāko dzīves pieredzi tādi jau nojaut acīm redzot bija, kā mēs šodien arī dzirdējām. Cerība, ticība, jā, varbūt, bet tāda, tā ticība tāda, nu diez vai, tas likās tāds milis, tās represijas, ko atcerās tikai varbūt vecākās paaudzes cilvēki, tās baiļu sajūta visu laiku, ka tu var ne tā pateikt, ne tā paskatīties un tev var jebkurā naktī paņemt cietu un aizvest. Tas ir jāizbauda, es to visu esmu izbaudījusi. Bet kāpēc Gunārs Astris svarīgs? Viņam bija tā drosme pateikt, un viņi zināja, kas par to būs. 99,99% Latvijas iedzīvotāji kaut domāja tieši tāpat, kā viņš. Nu, mēs domājam, ka šī iekārta būs mūžīga un mēģinājam ar to sadzīvot. Ko tas maksāja? Kādas bija tās sajūtas? Nu, tādas pašas, acīm redzot, ļoti līdzīgas kā Gunāram Astram. Nu, un tad, kad 80. Gadu beigās es uzzināju, ko viņš ir teicis, domāju, ak, kungs, es taču varēju toreiz parakstīties zem katra vārda. Es atceros arī tos latviešu valodas nicinājuma pilno attieksmi pret latviešu valodu, ka tu aizējot uz kādu iestādi, mēģinot runāt latviski un ka a, nu, ka pačila viečeski, ja na vašiem sabačiem gavaritņi būdu. Es pārtulkošu, kad mēs iegāju iestādēs, tad man paties runājiet cilvēku valodā, jo es runāju latviski. Es jūs suņu valodu nekad nerunāšu un nemācīšos. Tāda bija attieksme pret latviešu valodu, un Gunārs Astra to arī pateica, bet to jau izjutām mēs ļoti daudz. Nu, tad, kad radās iespēja
pirmo reizi kaut ko varbūt izdarīju šī izcilā cilvēka vārdā. Es biju toreiz 2001. Gadā, es biju Rīgas vicemēra gan uz ļoti īsu laiku. Es biju pieminekļu padomes priekšsēdētāja un mēs nolēmām toreiz, ka būs piemineklis Gunāram Astram un tas būs tieši pie tiesu pils. Nu, mani fiksi no tā amata Amerikas ar Dolgo Polovu un visiem pārējiem nomete. Es tur pabiju 3 mēnešus, gan šajā amatā, gan vicmēras amatā. Un, protams, ka šī ideja pēc tam arī tā nogrima un nekad vairs īsti nepacēlās. Mēs vēlāk vēl ar Hariju Astru sākām runāt par to, ka varbūt šis piemineklis varētu atrasties neatkarības laukumā. Un tāpēc ir milzīgs prieks, ka beidzot tas piemineklis ir. Un tajā pašā, man liekas, labākajā vietā, kur tas varētu būt. Un tātad ir vajadzīga drosme, ir visu laiku vajadzīga drosme, gan sapratne, gan arī drosme, lai izdarītu, un arī šodien tas ir vajadzīgs. Mēs šeit redzam pieminekļu maketu. Kad šī gada jūnijā es uzzināju, ka Zedelgēmes pilsētas pašvaldība grasās šo pieminekli pārvietot, es vērsos pie saviem kolēģiem, tas tātad vēstuli šeit man ir paķērsies līdz, 12. jūlijā ar domu, ka mums vajadzētu uzrakstīt tagad vēstuli, ka mēs nepiekrītam šai pārvietošanai, kas varētu notikt, un paskaidrojām uz 3 lapām plus vēl ar atsaucēm, kur var uzzināt vairāk materiālu, un no visas mūsu plašās vēstures piemiņas grupas, pie kā es vērsos, kur praktiski visi Baltijas valstu, Polijas un tā saucamos Austrum Eiropas valstu deputāti, gadrīz 50 cilvēki, tikai 6 bija drosmi parakstīt šo vēstuli. Nosaukšu. Mans vārds ir pirmais, jo es biju iniciatori Vaidere no Latvijas, Štefanets no Slovākijas, Terras no Igaunijas, Auštrēvičs no Lietuvas, Biedrons no Polijas, Dace Melbāra no Latvijas, Juknevičiene no Lietuvas un Terčs no Spānijas. Vai jūs te redzat arī vairāk latviešu deputātus? Diemžēl nē. Ir taču skaidrs, ka šīs organizācijas, kas ir pret šo pieminekli, ir ļoti spēcīgas. Un ir vajadzīga varbūt tiešām arī zināma neapdomība, bet laikam arī tomēr varbūt arī mazlietiņa drosme, lai pateikt savu nostāju, lai skaidrotu šo vēsturi. Un man ir arī ļoti, ļoti liels prieks par to, ka 2007. Gadā, kad mēs bijām sākuši strādāt Eiropas parlamentā, izdevās, jūs zināt, kas ir Saharova balva par domas brīvību. Toreiz mēs izveidojām bukletu par Gunāru Astru un arī sākām kampaņu par to, lai Astram piešķir šo Saharova balvu. Un izdevās izdarīt ļoti daudz cilvēkiem pastāstīt, kāda bija patiesībā mūsu vēsture, kas bija šis izcilais cilvēks, bet nu skaidrs, ka toreiz mums pateica, jā, nu kandidāts ir ļoti cienījams, bet mēs šo balvu piešķiram dzīvajiem kandidātiem. Mārcis zina, viņš tulko visu laiku šīs lietas. Tā kā toreiz Gunārs Astra šo pēc nāves jau šo balvu nesaņēma, bet par viņa devumu. Eiropas parlamentārieši uzzināja. Tātad mums ir visu laiku jāskaidro, un te es arī vēl gribētu pieminēt to, ka man arī, mans viens no pašiem mīļākiem studentiem ar pirkstiem nerādīsim, tas ir Arnis Šablovskis. Es vienmēr esmu viņu arī apbrīnojis, kā viņš ar tādu neatlaidību, ar tādu spītu arī šīs idejas velk cauri un īsteno, un skaidrs, ka tāda cilvēka arī Lidija Lasmandoroņina un arī Gunārs Astra, nu, es domāju, tie cilvēki ir tādi, par kuriem mēs nedrīkstam klusēt, kuri ir jāpiemin, un šī piemiņa ir ārkārtīgi svarīga. Tātad tiešām milzīgs paldies visiem, kas šo grāmatu ir veidojuši, un tas ir ļoti, ļoti nozīmīgi, un es varu tiešām pateikt, ka man personīgi Gunārs Astra, un, protams, arī Lidija Lasmandoroņina. Tādi cilvēki, tie ir apbrīnojumi cilvēki, un tie ir piemērs, ka drosme ir vajadzīga, varbūt tik liels drosmes kā Gunāram Astram, varbūt, ka šobrīd arī nav vajadzīgs, jo mēs dzīvojam labos laikos, paldies Dievam, bet tomēr drosme ir vajadzīga. Tā kā tiešām paldies jums, paldies par to, ka mēs šo piemiņu pieminam, un paldies, paldies. Paldies, un tad par grāmatas prezentāciju Briselē, tad mēs parunāsim vēlāk. Un kā parasti,
šādus notikumus, mums vajag noslēgt tomēr ar mācītāju vārdu, tādēļ kā pēdējiem vārds Guntim Kalmenim. Bet negaru. Es tā parasti saviem studentiem saku, tad, kad es sāku runāt, es skatieties nevis pulkstenī, bet kalendārā. Kā tādu ievadu moto es gribētu likt mūsu nama mātes reiz sacīto runāt par sevi viņa proti Gunāra Astras kontekstā. Tad runāsim par sevi viņa kontekstā. Pārdomājot viņa devumu mums latviešiem kā Latvijas valsts nācijai, mani pārņem divējādas jūtas. Pirmkārt, lepnums un abrīna par viņa drosmi, viņa vīrišķību, par viņa uzrīkstēšanos un principiālo nonkonformismu. Otrakārt, mani pārņem kauns par mūsu un par manu toreizējo gļēvumu un arī par šodienas valstisko un nacionālo mazspēju. Astram nebija nekādu ārējo sociālo vai akadēmisko atribūtu, ar kuru palīdzību viņš būtu varējis toreiz uzrunāt tautu kaut kādā veidā. Taču viens no apsūdzības punktiem skanēja šādi. Ņemot vērā Astras izdarītā nozieguma raksturu, viņa personību, agrāko sodāmību par sevišķi bīstamu valsts noziegumu, krimināla lieta tiesa kolēģi uzskata par nepieciešamu viņu atzīt par sevišķi bīstamu recidīvistu. Ļoti zīmīgi, ka apsūdzību uzturošais LPSR prokurors Valdis Bataraks jau pēc Latvijas neatkarības atzīšanas sacīja šādi, ka pēc Gunārs Astra bija bīstams padomju valstī. Viņš bija personība un ar to pietika. Tātad šeit režīma funkcionārs atzīst, ka viņa personība kopumā bija okupācijas varai bīstama un, kā jau mēs dzirdējam, šeit bezcerīgi nesalaužam un tad neapstrādājam. Bet šeit ir jāņem vērā vēl divi faktori. Astra nebija pārcilvēks. Viņš nebija, tā teikt, no citas mītiskas sugas, par kuru mēs varētu sacīt, nu, gan izvēl kā tāds grieķu pusdievs, un tad mums nekādā veidā nepiemērojams. Nē, viņš bija latvietis vienkāršais, cilvēks no tautas. Otrakārt būtu pilnīgi aplami pierakstīt viņa personības lielumu autorību šim baisajam, burtiski jāsaka, sātaniskajam represīvajam režīmam. Tas nozīmē sacīt, ka mēs kā tauta esam spējīgi radīt līderus un veikt kādas nozīmīgas lietas tikai zem ārēja spiediena. Tas nozīmē, ka mēs paši par sevi nebūtu spējīgi radīt kādu aktīvu, mērķtiecīgu darbības programmu. Vai tiešām mēs kā tauta esam spējīgi veikt kaut ko svarīgu tikai tad, kad mēs esam novesti līdz kliņķim? Vai tiešām, lai īstenot kādas būtiskas vērtības, mums ir nepieciešams barikādus un omons? Šeit jau klātesošais grāmatas svešam kļūt stāsts par Gunāru A. Lauris Gundars, kur es noklausies ar lielu gandarījumu, abrīnojot Astras personību, saka, kurš no mums tā negribētu, vai ne? Bet reālā dzīve taču to neļauj. Vienmēr tie aizbildinājumi un attaisnošanās. Šis tiešām tagad ir par sevi Gunāra Astras kontekstā. Un tas ir jautājums par mūsu faktiskajām, par mūsu prioritārajām vērtībām mūsu dzīvēs. Kā reiz sacīja vēsturnieks Gints Zelmenis, homo savietikus, kurš domā vienu, runā otru, dara trešo, samērojot sevi ar Astru, saprot, ka diemžēl līdz viņa līmenim neaizvelk. Astras hrestomātiskajā foto, kuru es diemžēl šeit neredzu, bet visi jūs varat atvērt savās grāmatās, kas ir uzņemta tiesas laikā, uz mums raugās acu pāris, seja, vērīgas acis. Fotogrāfija pauž mierīgu pārliecību par sevi, nemana ne mazāko nedrošību, mulsumu vai baiļu ēnu. Sejā neredz arī šodien tik ierasto tukšo politkorekto smaidiņu. Šī ir izteiksme, kas vēsta īpašnieks zina un saprot daudz ko vairāk, kā jau mēs dzirdējām, un būtiskāk nekā mēs paši.
Raudzīties šajā fotogrāfijā, ziniet, ir ilgstoši ir grūti. Kāpēc? Tāpēc, ka paliek tāda neērtības sajūta. Proti, tas ir jautājums, kā es atbildu viņa pilsoniskās drosmes aicinājumam, kas tik nepārprotami ir redzams šajā fotogrāfijā. Koķetēšana vien ar brīvības ideju šeit neiet cauri. Šeit viņš, Gunārs Astra, Gunārs Zvaigzne, prasa pēc būtības. Proti, kā es samērojos ar viņu savas dzīves kopumā, ne atsevišķajos sporādiskajos brīžos, ne valstī svarīgajos datumos, ar kādu rīcību un izteikumu vien. Mūs neapšaubām, protams, fascinē Astras personības lielums, bet tas nav par viņa izmantošanu, tā teikt, kā šodien saka populārajā psiholoģijā, personības attīstībai vai izaugsmei. Tas nav tas skaudīgais, ko jau dzirdējam, kurš no mums tā negribētu, vai ne? Tas nav arī nekāds personības kultūrisms, tas nebija ne viņa, ne viņa cīņa biedru mērķis. Tiesā Astra kā savu kredo, kā savu ticības apliecību sacīja, es uzdrošinos sacīt, es esmu latvietis. Jebkurš viņa biogrāfijas zinātājs sacītu, ka viņa tēvs, Larions Astrātovs, pēc tautības bija krievs. Un pirmskara Latvijas laikā nomainīja savu uzvāru no Astrātovs uz Astra. Tātad Gunārs ir puskrievs. Taču tas netraucēja viņam tik ļoti identificēties ar Latvijas pamatnāciju, ka taptu par šīs nācijas varonības simbolu. Lūk, ja mēs šodien raugāmies pēc integrācijas piemēra, izcils integrācijas piemērs. Personības lielumu, kā zināms, rada tās apdzīvot un īstenoto vērtību lielums. Audžumeitai Dianai viņš rakstīja, visus dvēseles, prātu un miesa spēks veltī mūsu tautas atdzimšanai. Savā pirmsnāves vēstulē viņš sacīja, visu Latvijai. Un visu, tas nozīmē maksimumu, bez jebkāda atlikuma. Mēs zinām to, ka mūsu iekšējā telpa, mūsu dvēsele un prāts ir visai ierobežoti. Visam vietas tur neatrodās, un tas ir saprotami. Kā gan tur savietot individuālās savtīgās mietpilsoniskās ērtības un nacionālās patriotiskās valstiskās vērtības? Ikdienas sadzīvē mēs to kaut kā esam iemācījušies. Bet ja ir gadījums, ekstremāla situācija, ka tas bija Gunāram Astram, ienākas izvēlēties vai nu vai. Ja tā nevar būt tā relatīvi drošā drosme, apliecinot savu stāju visiem kopā Baltijas ceļā vai kā vairumam janvāru barikādēs, bet to nākas darīt vienam pret šo satanisko veselo impēriju. Ja mēs skalā 1 no 10 ar 1 apzīmēt LPSR prokuroru Valdi Bateraku, kurš par sevi atklāts sacīja, Bateraks saņēma savus Jūdasa grašus par tautiešu apsūdzēšanu un ar 10 Gunāru Astru, kur mēs sevi ievietotu. Nu, laikam kaut kur pa vidu, tā teikt arī mērenajā joslā, faktiski remnējā. Skatot Astras foto, kas tad mūsos rezonē? Mietpilsoņa bailes, zinot, ka Astram par savu darīto un runāto nācās samaksāt un samaksāt pēc augstākās likmes, vai ir mūsos rezonē patriotu deksme? Astras piemērs liecina, ka jo piesātinātāk ir iekšējā pasaule ar pārpersoniskam, pāri paša ego stāvošam vērtībām, jo mazāk vietas tajā ir bailēm. Pēdējā vārdā viņš apliecināja, mani šeit ir atvedusi mīlestība un cieņa uz manu tautu. Bībele nevelta vēst, baiļu nav mīlestībā, bet pilnīga mīlestība aizdzen bailes. Un kā mēs zinām, bez bailēm šis režīms faktiski nedarbojās. Tieši tāpēc savā pārliecībā Gunārs Astri jau arī bija neievainojams. Nevelti viņš bija pēdējais politi ieslodzītais Padomju Savienībā, viņš nelūdz apžēlošanu, viņš nerakstīja iesniegumu Gorbačovam par atbrīvošanu ar apņemšanos pārtraukt tā saucamo pretpadomju darbību.
Tāpēc režīms viņu arī atbilstoši novērtē pēc savas antivērtību skalas, slepeni noindējot. Arī bijušais LPSR VDK darbinieks Valērijs Rudāns atzīst, tā varēja būt vardarbīga nāve, jo viņš varēja būt tautas karoks. Tautas karoks. Nereiz vien es esmu dzirdējis, ka Astras pēdējais vārds skan ļoti mūsdienīgi. Ziniet, patiesībā sakot, tas ir biedējoši. Tas nozīmē, ka 30 gados mūsu nacionālais un valstiskais progress ir nepietiekošs. Mēs neesam sasnieguši to, par ko viņš cīnījās. Vēl neesam. Bet mūsdienīgs tas ir ne tikai acīmredzamo faktu dēļ, tas ir neizskaustāts rusifikācijas palieks, daudz vairāk tas uzrāda mūsu pilsoniskās stājas un rīcības stratēģijas trūkumu. Un šī stratēģija varētu būt pavisam vienkārša – zināt, saprast un darīt. Pēdējā vārdā atceramies Astra norādu uz Molotovu-Ribbentropu pakta slepeniem protokoliem, kā arī uz 20. Gada PSRS un Latvijas miera līgumu, kuru PSRS ar savu okupāciju bija pārkāpusi. Atcerēsimies Astra, taču nebija no saviem vecākiem mantojis pirmskara Latvijas laika izcilu biblioteku, viņam nebija pieejama kāda piekļuve pie specfondiem, kur viņš būtu varējis to uzzināt. Nācās zināšana avotis slepus gādāt pašam. Saprast viņam nozīmēja saliet kopā šo slepus iegūto informāciju un izdarīt secinājumus. Tiesas zālē viņš vēstīja, kāds bija tiesiskais pamats sarkanās armijas ienākšanai Latvijā 17. Jūnijā. Atbilde ir tikai viena. Nekāds. Par darīt. Viņa cīņa biedrs Jānis Vēveris liecina šādi. Pārliecība, kas vadīja Gunāru Astru, bija tāda, ka okupētā valstī mums ir jāpretojās okupantiem. Un tā ir misija, kuru ik viens uzņems labprātīgi. Nu, lūk, pavisam īsi, vienkārši un skaidri. Bet kā tagad ir ar mums, kā tad ir ar mums Astras kontekstā? Kā ir ar mūsu zināt, saprast un darīt? Rudītis Kalpiņas intervijā Gunāra Astras jautājums, šeit klātesošais Lauris Gundars vēstīja, kur ir nācijas pamata veidošanas algoritms? Mēs sev maldinām, ja atbildām tāds ir. Nācijas vērtības mums ir pilnīgi skaidrs. Īsti sakot, mums nav pietiekami izstrādāts mūsu nāciju valsts idejiskais pamatojums. Aizmetņi, protams, satversmes ievadā jau ir, bet ar to ir daudz par maz. Mēs nezinām savas vērtības, bet tām vajadzētu būt kā reizrēķinam – nācija, zeme, valoda, kultūra, valstsgriba, vēsturiskā apziņa un nācijas varoņgars. Un to iemācīt un atcerēties ne tikai ar galvas, bet ar muguras smadzenēm. Kā ir ar saprast? Vai mēs apjēdzam Sergeju Karaganovu, Krievijas ārpolitikas ekspertu un Puķina padomnieku ārpolitikas jautājumu vēl ļoti senās 92. Gada doktrīnas sekas Latvijā? Atceramies, viņš rakstīja, krievlūdīgi iedzīvotāji ir varens Krievijas aktīvs. Jādara viss iespējamais, lai atstātu krievlūdīgos iedzīvotājus tajos reģionos, kur tie pašreiz atrodas, tāpēc, ka mums tur jāstāja ietekmes sviras ar tālāku perspektīvu. Vai vēl kādām ir jautājumi par piekto kolonu? Vai saprotam, uz kurien šodien iet Eiropa? Tikai viens piemērs uz robežas ar Eiropas Savienību ir aizpild blanka, kurā jānorāda personas dzimums – vīrietis, sieviete un cits azar. Svētie raksta vēsta, ka vīrieti un sievieti Dievs radīja. Un visa cita bībelē aprakstītā Dieva radība ir visums minerāli augi kustoņi. Atcerēsimies, ka satversmes ievadā, kā savajās mēs esam atzinuši latviskās un kristīgās. Un visbeidzot, darīt. Mēs varētu ļoti daudz sacīt, bet tikai daži priekšlikumi. Šobrīd hibrīda informatīvām vērtību kara apstākļos vairāk kā jebkad mums ir nepieciešamība izstrādāt mūsu nāciju valsts idejisko pamatojumu. Un es ar gandarījumu to var izteikt mūsu tieslietu ministra klātbūtnē.
Otrakārt, ieviest mūsu nacionālo valstisko patriotisko audzināšanu skolā un sabiedrībā kopumā, un to nedrīkst reducēt tikai uz dažiem vēsturiskiem datumiem vien. Treškārt, mūsu nācijas pašapziņā mainīt uzsvaru no upuru uz nācijas uzvaru stāstu. Jā, protams, mēs pārcietām briesmīgs laiks, bet mēs uzvarējām. Mēs uzvarējām, un mūsu valsts ir tam pierādījums. Mums ir, bija un būs savi varoņi. Un astra ir skaidra zīme un simbols tam. Un es atkal atkārtošos. Ceru, ka vairs ne ilgi. Ļoti vēlos redzēt to, ka mums ir mūsu tautas varonības aleja. Varonības aleja. Sāksim ar 1236. gada 22. septembri. Cauri visam 13. gadu simtiņam vēlākiem. Latviešu strēlnieki, neatkarības karš, valsts nodibināšana, valsts attīstīšana, jā, okupācija, nacionālai partizāņi, leģionāri, meža brāļi, reliģiskā un politiskā pretošanās atmoda. Šie cilvēki, kas ir tur iekšā, viņi visi, visa tauta ir pelnījusi sev varonības atgādinājumu aleju. Aleja brīvības ielā no brīvības pieminekļa līdz bijušiem ļeņaniekļiem ir brīva. Es domāju, ka labākas vietas nav. Jo, beigās, mums ir ne tikai viena astra, viena zvaigzne. Mums ir vesels zvaigznājs. Šodien ir zvaigznes diena. Atcerēsimies, Bībeles vēsts saka, bija gudrie cilvēki, kas sekoja zvaigznei un nonāca pie meklētā. Šodien mēs esam apveltīti ar to, ka mums ir tāda zvaigzne, kurai mēs varam sekot un nonākt pie tā, kas mums ir ļoti nepieciešams, pie mūsu nācijas valsts vērtību skaidrs apzināšanās un formulējumu. Paldies un sveicu visus zvaigznes dienā. Paldies. Paldies, grāmata ir atvērta, pilnīgi oficiāli. Un tad, ja Vilis Daudziņš mums teica, ka Valsts drošības komitejas cilvēki liecināja, kad mainījās atmosfēra Valsts drošības komitejā, tad mēs ticam, ka pēc Gunāra Astras gada mainīsies situācija Latvijas valstī. Mēs jau to jūtam, tas notiek. Paldies!